Re, viss ēters ir te! Labrīt, saulēni mirkļi jāķer ik brīdi, jo ik pa laikam, protams, arī šorīt un arī dienas gaitā saulīt aizseks kāds mākonis, bet gan šobrīd, gan arī dienā nokrišana nav gaidāmi. Bet rīts ir dzestras vietām Kurzemes vidienē, kur gaisa temperatūra pazeminājusies līdz plus 6, plus 8 grādiem. Citviet, šorīt gaisa temperatūra no plus 9 līdz plus 13 vietām, Vidzemes piekrastē līdz plus 15, plus 16. Valdošais mērens ziemeļa rietumu vējš, tās tas saglabāsies arī dienā, bet dienā Vidzemē tas pastiprināsies brāzmās līdz 10-13 metriem sekundē. Dienas laikā starp mākoņiem uzspīdēs saule, šodien nokrišņi nav gaidāmi, un gaisa temperatūra būs robežās no plus 19 līdz plus 20, plus 22 grādiem. Rīgā rīts ir saulēns, šobrīd gaisa temperatūra plus 14, dienā tā paaugstināsies līdz plus 20, plus 22 grādiem. Diena lielākoties saulēna, nokrišņi nav gaidāmi, bet arī Rīgā valdošais būs mērens līdz brīžiem brāzmās. Un par laikapstākļiem kādi gaidāmi nedēļas izskaņā. Tad, kā jau minēju, iepriekšējās prognozes, ka sestdiena un svētdiena ir gaidām bez nokrišņiem, tomēr nepiepildīsies, un vietām ir gaidāms arī neliels īslaicīgs lietus. Naktis būs dzestras, gaisa temperatūra vietām pazemināsies līdz plus 6, plus 9 grādiem, citviet līdz plus 10, plus 13, un arī dienas ir gaidāmas mēreni siltas. Gaisa temperatūra no plus 18 līdz plus 20, plus 23.